Re, viss ēters ir te! Studijā ir pievienojies Latvijas vēstnieks Renāto Indulis Bērziņš. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Runāsim vispirms par nozīmīgu gadadienu, kas gaidām jau svētdien, bet patiesībā var teikt, ka arī šodien. Svētdien atzīmēsim 25. Gadadienu, kopš tika pieņemts likums par Latvijas Republikas valstisko statusu. Un ar to beidzās pārejas periods un faktiski iestājās pilnīgi Latvijas neatkarība. Arī jūs, kā augstākās padomes deputāts, toreiz balsojāt par šo likumu. Un šajā dienā savukārt dažas dienas iepriekš sākās augusta puča notikumi. Ar kādām atmiņām atcerties to laiku? Šī diena man atmiņā ir tāpat kā droši vien daudziem, kas piedzīvoja to laiku ar lielisko baletu Gulbju ezers, jo televīzijā neko citu nerādīja kā Gulbju ezeru. Iepriekšā laika posmā, kad mainījās ģenerālsekretāri, tur pēc Brežņeva ilgās valdīšanas laika nāca gan Andropovs, Černenko, viņi tur diezgan ātri nomainīja viens otru, bet vienmēr tad, kad kāds no viņiem aizgāja uz laimīgākajiem medību laukiem, tika rādīts Gulbju ezers. Un tad pēkšņi, ne no šā, ne no tā, vai tiešām kaut kas noticis ar Gorbačovu, un bija arī noticis, paldies Dievam, ne kaut kas tāds, kas ir iepriekšējiem ģenerāla sekretāriem, bet viņš bija praktiski mājas arestā. Un bija noticis tas, no kā mēs visi baidījāmies, par ko mēs pat īsti negribējām domāt, ka tas var notikt, jo mūsu ceļš šobrīd, tobrīd likās gāja tiešām neatkarības virzienā. Un tas bija militārais safārsums Maskavā. Un tādas, arī, protams, bailes pa saviem tuvākajiem, pa sevi, būsim godīgi, bet vairāk tas bija tādas dusmas un neizpratne, un tomēr neliels cerības stariņš. Tobrīd nebija interneta, neko nevarēja gandrīz uzzināt, bet tās informācijas kripats, ko mēs saņēmām, liecināja, ka pučistiem nebūtu netik vienkārši neiet. Sevišķi tas parādījās jau 20. Datumā, tas tā kā rīt ir tie 25 gadi kopš tās dienas, un vēl vairāk 21. Datumā, bet tobrīd, kad mēs balsojām par pilnīgu Latvijas neatkarību, par dokumentu, kas tālāk bija par pamatu, lai citas valstis sāktu mūs atzīt arī de facto, daudz atzina mūs de jure arī tad, kad mēs bijām okupēts, tas ir Latvija pastāvē, bet pastāvē tikai uz papīra, tātad tobrīd, protams, vēl nebija skaidrs, kas notiks ar mums, kas notiks ar Latviju, kura mēģināja atjaunot savu neatkarību, bet jā, tagad mēs varam teikt, viss beidzās labi. Un tad, kad mums šodien gribas ļoti kritizēt daudz ko, ka mums kaut kā nav un gribas kaut ko vairāk, vienkārši es atceros tos laikus un situāciju, kāda bija tobrīd, kad nebija nekā, tad, man liekas, 25. Gados ir noiets ļoti, ļoti lielisks, varētu pat teikt, brīnišķīgs ceļš. Un atšķirībā no Latvijas, kāda bija pirms 39. Gadā, kad nu, bija pagājuši 21 gads kopš tad Latvijas neatkarības 18. Gadā izveidotās Latvijas valsts neatkarības. Šobrīd Latvija ir pats svarīgākais. Tie ir sabiedrotie, gan NATO, gan Eiropas Savienībā. Mēs neesam vieni un mēs varam justies daudz, daudz drošāk. Runājot par to pašu balsojumu, arī pirms intervijas tikko studijā aprunājāmies, ka reizēm pat ir bijuši, varbūt varam attālināt tās sauk par šādām tādām spekulācijām, ka jūs balsojāt vai nebalsojāt, bet izstāstāt to situāciju. Tur bija arī apstākļu kopums, kas lika jums balsot tādā veidā, kā jūs balsojāt. Jā, tad to var noklausīties un bieži tas tiek atskaļot dokumentālās filmās. Par šo te datumu un par šiem notikumiem un uzzinājis, ieraudzījis un uzzinājis, kas notiek Doma laukumā un Doma laukumā. Tas visa situācija, kāda bija uz vietas, izskatījās, ka armijas cilvēki ar bruņumašīnām tuvojas augstākai padomē un tobrīd nu, nebija nekādu cerību kaut kādā veidā aizstāvēt augstāko padomi. Bija pilnīgi skaidrs, ka mums ir kaut kas jāpaspēj izdarīt. Jāpaspēj izdarīt. Mēs nezinājām, kas ar mums notiks, bet zinājām, kas mums ir jādara. Un es ienācu zālē, uzkāpu tribīnē un pateicu, jā, tad es pārstāvu tādu un tādu vēlēšanu apgabalu, tā vienmēr sevi pieteica visi deputāti, tad, kad uzstājās, un aicināju balsot visos lasījumos, lai pēc iespējas ātrāk pieņemtu šo dokumentu un lai par šī dokumenta esamību pilnīgi neatkarības tātad pasludināšanu uzzinātu vismaz tie cilvēki, kas ir ap augstāko padomu, jo tobrīd viss praktiski radio un televīzija nedarbojās, teiksim, tā bija ieņemta. Un šādā veidā piespiest sliktākā gadījumā, un tobrīd, kā es jau teicu, nebija skaidrs, kāds būs iznākums tam visam. Sliktākā gadījumā padomju režīmu vēlreiz izreikināties ar vienu neatkarīgu valsti, un labākā gadījumā, kas, paldies Dievam, arī notika, uzsākt atkal atzīšanas procesu, de facto atzīšanas procesu, kas arī sākās Krievija atzinas, tad citu tad mūsu intereses ar Krieviju, demokrātisko Krieviju, Jeļcina Krieviju ļoti sakrita, viņi mums ļoti daudz palīdzēja, arī to vajag atcerēties, un
mūs atzina Islanda kā pirmā valsts, pēc tam Dānija, un pēc tam jau sekoja, varētu teikt, atzīšanas parādi, kur atzina mūsu draugi, Eiropas Savienības valsts un ne tikai. Runājot par tiem sabiedrotiem, kurus pieminējāt, atskatoties vēsturiski un arī skatoties mūsdienās, ka šobrīd mums ir sabiedrotie, rudenī Amerikas Savienotajās valstīs būs prezidenta vēlēšanas, un republikāņu kandidāts Donalds Trumps tagad savu retoriku gan ir mīkstinājis, bet iepriekš solījis pārskatīt ASV lomu aliansē, ja viņš tiktu ievēlēts, un piespiest arī dalību valsts maksāt atbilstoši par savu aizsardzību. Tur bijis vēl vairāk izteikumi. Vai iespēja, ka izvēlēsies Trumpu šajās vēlēšanās vēlētāji? Jūs kaut kādā tas mērā dara bažīgu? Nē, nu, tas ir principā ASV vēlētāju rokās, un ASV ir demokrātiska valsts, un demokrātiskā veidā vēlēšanās viņi pieņems tādu lēmumu, kādu viņi izpratnē, kas ir vajadzīgs Amerikai šobrīd, kas vadīs Ameriku šobrīd. Amerika ir mūsu sabiedrotais, ļoti svarīgs, jā, teiksim atklāt, pats svarīgākais sabiedrotais. Amerika arī NATO, visām pārējām NATO valstīm ir pats svarīgākais sabiedrotais. Būsim godīgi, bez Amerikas Savienotām valstīm NATO nevarētu pastāvēt. Bet atgriežoties pie jautājuma par finansējumu, pie jautājuma par mūsu pašu ieguldījumu, es domāju, ka šobrīd, kad Varšavā mēs esam panākuši, nu, būsim godīgi, visu, ko mums vajadzēja. Tad šobrīd šī implementācijas, iedzīvināšanas procesā ir ļoti svarīgi, lai mēs paši, Latvijas valdība, aizsardzības ministrija, visas pārējās ministrijas izdarītu visu nepieciešamo, lai mūsu sabiedrotie, kas ieradīsies šeit, garantētu, lai nekas nenotiktu šī reģionā, tā skaitā Latvijā, lai šie mūsu sabiedrotie varētu tikt uzņemti attiecīgi atbilstoši tām saistībām, kādas ir uzņemošās nācijas saistības. Tagad, kas attiecas par budžetu, mēs paši esam pieņēmuši lēmumu budžetu palielināt līdz 18. Gadam līdz 2% no mūsu iekšzemes koprodukta līmenim. Un tas ir ļoti pareizs lēmums, jo līgums, ko visas NATO valsts ir parakstījušas, nosaka ne tikai savstarpēju saistības, aizsargājot vienam otru, kas tur neapšaubām ir. Un es teikšu vēlreiz, kā vēstnieks NATO, man nekad nav radušās ne mazākās šaubas, ka visas NATO valsts ir gatavas izpildīt šīs saistības, nedod Dievs, bet ja tāda nepieciešamība būtu. Un tieši tāpēc šī nepieciešamība nebūs vajadzīga. Bet tur ir arī trešais punkts, kurš nosaka, ka katrai valstī atsevišķi un valstīm kopumā ir jārūpējas pašām par savu aizsardzību. Un tāpēc arī Latvijā notiek manevri, tāpēc arī mums ir prieks par mūsu zemesardzi, tāpēc arī mēs daram paši savu darbu. Un no šī viedokļa tas, ko, un šeit nav runa par vienu kandidātu, jau Republikāņu partijas kandidātu uz ASV prezidenta amatu, tā ir runa par principiālu pieeju. Un principiālu pieeju prasa mūsu pašu iesaisti un mūsu pašu atbildību. Un manā uztverē tāda ir. Un tomēr atgriežoties pie šīta faktora, ka ASV ir ietekmīgākā NATO dalībvalsts, tie ir teorētiski. Vai ASV prezidents var mazināt ASV lomu NATO? Teorētiski ASV prezidents var izdarīt ļoti daudz ko, bet, ziniet, teorētisks šāds te scenārijs droši vien labāk, lai apspriež žurnālisti un varbūt arī politiķi. Man kā diplomātam jārēķinās ar realitāti. Un realitāte ir tāda, ka NATO šobrīd ir vienots. NATO iekšienē un NATO atbildības sadalē ASV spēlē ļoti nopietnu, ļoti svarīgu lomu. Un ASV spēlē arī, ASV ir pat svarīgākā loma un nopietnu, ļoti nopietnu lomu šeit reģiona drošības garantēšanā. Tajā pašā laikā arī pārējie sabiedrotie ir gatavi iesaistīties. Un es vēlreiz gribu pateikt paldies Kanādas valdībai par viņas vēlmi iesaistīties šeit kā atbildīgajai nācijai, lai drošību vairotu šī reģionā un konkrēti Latvijā. Tiesa ar teorijām spēlējas arī dažādi eksperti un dažādi domnīcas pārstāvi. Ir vairāk kārt izskanējis, ka Latvija, ka Baltijas valsts ir tas vājākais posms NATO ķēdē. Es nedomāju. Geogrāfiski, jā, varbūt geogrāfiski mēs skatāmies tikai uz karti, bet NATO, Baltijas valsts ir NATO valsts. Arī viss to atzīst. Tātad attiecīgi no tā izriet viss tas, kas saista NATO valstis kopā, tad arī kopēja aizsardzība. Bet kāpēc rietumvalstu mediji kultivē šādu uzskatu? Jo nevar atrodas iespējas, ka šāds viedoklis tiek kultivēts. Jūs esat žurnālisti, jūs brīnišķīgi ziniet, ka ja nav sliktu ziņu, tad nav ziņu vispār. Tad nu, nav, vai, saprotiet, ir vienkārši garlaicīgi teikt, nu jā, tagad Varšavā ir pieņemts pareizs lēmums un nekur nekas briesmīgs nenotiks. Nu, tas ir vienkārši garlaicīgi manā uzturē daudziem. Un mēģina tiek meklēt dažādi scenāriji. Un, protams, no šādas
teorijas viedokļa, kas būtu, ja būtu, mēs varam izspēlēt jebko, pilnīgi jebko. Jebkuru karu, jebkurai valstī ar jebkuru valsti. Bet tās vairāk tādas spēļu teorijas pieņēmumi. Realitāte ir tāda, kā es jau teicu, mēs esam NATO valsts, mēs tiekam aizsargāti kā NATO valsts, un mēs paši sevi sargājam kā NATO valsts. Jo vienmēr atcerēsimies, ka Latvijas karavīri arī NATO karavīri. Cik augsts ir šobrīd tas riska līmenis, ka Latvijā tomēr varētu iebrukt kāds ārvalstu? Nu, ziniet, par riskiem runājot, mēs sākām ar 25 gadu veciem jeb jauniem notikumiem. Ja mēs salīdzinām, tad šobrīd Latvija ir fantastiski droša vieta. Ziniet, 100% garantijas, ja kam var dot tikai Dievs tas kungs, ja viņš to grib. Un arī es nezinu, vai vienmēr, jo notiek visādi brīnumi. Bet tajā pašā laikā šobrīd mēs esam droša valsts un mums pildot savas saistības atbilstoši kā NATO valstī, mums ir pirmkārt jau jārūpējas par tām problēmām, par risināšanu, kādas mums ir mūsu sabiedrībai, par ko mēs katru dienu redzam arī rīta panorāmā, par mediķiem, par skolotājiem, par reformām, par visiem šiem jautājumiem. Man liekas, ka tas ir ļoti būtiski, jo valsts drošība nosaka ne tikai mūsu bruņotie spēki, valsts drošība nosaka arī sabiedrības saliedētību un sabiedrības apmierinātību ar savu dzīvi, ar dzīves līmeni, ar nākotni. Cilvēki īstenībā dzīvo šodienai, un tāpēc arī bieži viņi ir tik kritiski un viņiem tik daudz ko vajag, un to es pilnībā saprotu. Esam drošībā, jūs sakat. Jā, noteikti. Un tomēr daudzus jāatzīst satrauc tās ziņas, kad mēs dzirdām, ka vēl pavisam nesen Krievija rietumu robežas virzienā ir pārvietojusi smago bruņojumu, no kura var palaist raķetes. Noteikti daudz dažādas mācības, daudz negaidītas mācības. Latvijas teritoriālajiem sūdiņiem regulāri pietuvojas Krievijas kara kuģi un Krievijas avio. Kara aviācija pietuvojas Baltijas robežām. Tas viss, kā to tulkot? Protams, ka tie nav draudzīgi soļi un tie neveicina savstarpēju uzticību, bet tajā pašā laikā jūs ļoti precīzi formulējat pietuvojas. Viņi nav ielauzušies mūsu teritoriālajos ūdeņos vai mūsu gaisa telpā. Un tā ir ļoti liela atšķirība. Katrā ziņā mēs varam pārmest saviem kaimiņiem, ka viņu rīcība ir nedraudzīga. Tāpat kā viņi mēģina pārmest NATO, es vēlreiz atkārtoju, NATO ir aizsardzības organizācija, un NATO netaisās uzbrukt ne Krievijai, ne kādai citai valstī. Bet viņi var pārmest NATO, ka, piemēram, manevri, karavīru izvietošana šeit varētu būt kā nedraudzīgs solis Krievijai. Bet šī sakrā es vienkārši gribu pateikt, kāpēc esmu tik ļoti apmierināts ar Varšavas lēmumiem. Tas skaits, iespējamais skaits un daudzums un bruņojums, kas te tiks izvietots, viņš katrā ziņā ir pilnīgi skaidrs Krievijas ekspertiem. Neatkarīgi no tā, ko raksta viņa žurnālisti vai runā viņa politika. Tāda, kā Žirinovs kungs vai vēl kāds, ir pilnīgi skaidrs viņu ekspertiem, ka tas nav apdraudējums Krievijai. Tātad mēs neprovocējam. Mēs neprovocējam nevienu, un šai gadījumā ar to mēs arī vairojam drošību. Tā pašā laikā šis spēks ir pietiekoši liels, lai vajadzības gadījumā viņš no atturēšanas tiktu pārvērsts par aizsardzības spēku. Un tieši tāpēc, kā es jau sākumā teicu, viņam nekad nebūs jākļūst par aizsardzības spēku. Tā jau darbojas atturēšana. Vēzniņkungs, un vēl pavisam īsti noslēgumā arī par Krieviju runājot, Krievija ir piedāvājusi NATO valstīm arī Latvijai konsultēties par drošību lidošanai virs Baltijas jūras. Tā piedāvā noteikti, ka kaimiņi jāinformē par lidojumiem virs jūras un jābūt ieslēgtām lidaparātu atpazīšanas iekārtām. Skaidrs, ka Rietumvalstis to jau ir piedāvājuši ilgu laiku, un šis piedāvājums ir daļējs Krievijas propagandas triks, pavisam noteikti, bet ko jūsprāt īsti nozīmē šis paziņojums? Īstenībā tas, ka Krievija turpina šobrīd dialogu ar mums NATO ietvaru, ar NATO kā organizāciju, jo šeit NATO-Krievijas padomi, kas jau divreiz ir sanākusi un kuras dalībnieks arī es esmu, kā Latvijas vēstnieks NATO, neatkarīgi no tā, ka kādi ir rezultāti šajā padomē, pats fakts jau ir ļoti pozitīvs. Un no šī viedokļa, ja Krievija ir gatava iesaistīties dialogā, mēs par to varam tikai priecāties. Cits jautājums, vai par konkrētiem jautājumiem Latvijai ir interese diskutēt ar Krieviju, jeb arī tas ir jādara NATO kā organizācijai ar Krieviju. Tas ir jautājums, kas ir jāizšķir ekspertiem, mūsu aizsardzības ministrijas pārstāvjiem, valdības pārstāvjiem, bet es vienmēr esmu atbalstīšu dialogu ar Krieviju, jo pašas sliktākās sarunas ir labākas par pašu labāko konfrontāciju.